Ārkārtējā situācija, cerams, tūlītās beigsies. Esam drūmu domu nomākt un ceram beidzot uz skaistu, košu un krāsainu vasaru. Un kur labāk to sagaidīt kā paradīzes dārzā, kur rotājās tik daudz un krāšņu ziedu. Mēs esam atbraukuši šodien uz Latvijas Universitātes rododendraudzētavu Babītē un satikšos ar tās saimnieku, jeb tā teiktu vadītāju, kurš nu jau gandrīz pilnus 3 gadus saimnieko šajā paradīzes dārzā. Labdien, Kristap! Esmu jūsu paradīzē. Pastāstiet, kas tad īsti ir šī vieta un ko jūs apsaimniekojat? Jūs esat atbraukuši ciemos uz rododendru selekcijas un izmēģinājumu audzētavu Babītē. Šeit mēs audzējam rododendrus un veicam arī to selekciju. Šobrīd aktīvi arī veicam ekspozīcijas apskates atvēršanu. Ārkārtējā situācija liedz daudziem cilvēkiem apmeklēt šādas skaistas vietas. Nu, beidzot, mēs to varam darīt. Kā ir mainījusies varbūt cilvēku uzņemšana, plūsma, kontrolēšana? Kā šobrīd cilvēki vēl var pagūt aplūkot šīs krāšņos augus, ziedus? Protams, arī mūs satrauc cilvēku drošību, un tāpēc arī mēs esam izveidojuši vienvirzienu kustību par audzētāvu. Ir mazais aplis, lielais aplis un aplis apkārt dīķim, kur cilvēki var kustēties vienā virzienā, attiecīgi ievērojot distanci no priekšā esošā 2 metru, tad arī distance ir ievērota. Mums ir uzstādīts arī kases automāts, un cilvēkam vairs nav nepieciešams satikt nevienu kasieri. Viņš pieiet pie automāta, dezinficē rokas, nopērk biļeti, dod dezinficētoru rokas un dodas tālāk. Cik cilvēku aptuveni dienā paviesojas pie jums? Noteikti brīvdienas ir tās noslogotākās. Brīvdienas ir noslogotās pagājušajā nedēļas nogalē. Bija tās pirmās noslogotākās brīvdienas, kur pie mums paviesojās vairāk 8000 cilvēku divās dienās. Un cik ilgi tad varēs vēl paspēt šo visu skaistumu redzēt? Kad viņas tad nozied? Mans minējums ir, ka mēs varēsim skatīties uz rododendru ziediem vēl vismaz pusotru nedēļu. Šī nedēļas nogala noteikti būs arī ļoti krāšņa, un vēl nedēļa, es domāju, ka arī noteikti varēsim skatīties. Un tad jau pamazām ziedi samazināsies un sāk ziedēt vēlās šķirnes vēl. Latvijas Universitātes rododendru selekcijas un izmēģinājuma audzētava Babīte par universitātes padomes lēmumu tika nodimināta 1980. Gada 1. Jūlijā. Audzētava ir izveidota Priežu mežā Babītes pagastā, gandrīz 12 hektāru platībā. Pašreiz tā ir vienīgā specializētā rododendru audzētava visā Baltijā. Cik tad sugu jums ir kopumā? Jo noteikti šī ir Latvijā bagātāko sugu vieta, vai ne? Tieši tā. Kopā mums ir vairāk kā 370 dažādu rododendru, no kuriem 120 ir mūsu pašu radītas šķirnes un vairāk 80 dažādu savvaļas sugas. Pastāsti, Kristap, kāda ir tava ikdiena šeit ierodoties, ko jūs darat cauru gadu, jo patiesībā šogad augstais pavasars ir ļāvis mums tik ilgi skatīt šos skaistos ziedus, jo parasti viņi stipri ātrāk nozied, vai ne? Tieši tā, jā, rododendri šogad var teikt, ka ir izstieptāks periods. Parasti tās ir 3-4 nedēļas, ko var skatīties, bet pēdējie 2-3 gadi ir bijuši tādi, kad ir ļoti silts. Ļoti augsta temperatūra un attiecīgi rododendru ziedēšana beidzas pēc 2 jau nedēļām. Tad šogad mēs varam priecāties par ilgāku. Un ikdiena ir pavisam vienkārši. No rīta es braucu, plānojam darbus, daram darbus, palīdzu izdarīt darbus, jo es esmu vairāk tāds universālais cilvēks, kas dara visu vairāk, iet kam vajag, tam palīdz. Un mēģinām tikt ar visu galā. Šobrīd secinājām, piemēram, šodien secinājām, ka ir daudz dobas izbradātas un tagad veicām norobežošanu, tad visu dienu ar to nodarbojos un tā, skatoties pēc situācijas, kas nepieciešams. Kristaps vadītāja amatā ir jau 3 gadus un atzīst, ka uz darbu nāk ar prieku. Šeit ir ne tikai daudz skaistā, bet arī daudz darāmā. Katra diena ir piesātināta un nes ko jaunu. Gunit, liels prieks jūs satikt un vēlos uzzināt visu, ko vien var uzzināt par šiem skaistajiem ziediem. Kad Latvijā pirmo reizi tika reģistrēts pirmais rododendru krūms, un vai vispār ir šādi vēstures dati par šo augu, kā viņš ienāca, kas viņu ieveda un kas vispār ir rododendrs? Nu, rododendri, jāsaka, ir samērā jauni kultūra auga Latvijā. Nemaz nav tik ilgu laiku, kā mēs viņus redzam mūsu dārzos un parkos. Nu, pirmie jau 18. Gadsimta vidū, varētu teikt, pirmie parādījās. Tad 19. Gadsimtā sāka viņus tā nedaudz audzēt, bet nu, tas lielākā kulminācija viņa audzēšanai, protams, ir pagājušā gadsimta 60. un 70. Gadi, kad profesori Rihārda Kondratoviča vadībā sāka nodarboties vispār ar rododendru introdukciju un selekciju tā nopietnāk. Un līdz ar to šie augi palika plaši populāri mums visā Latvijā.
Vai pateicoties šim profesoram, jā, ja mēs tā varam teikt, arī tika pirmie augi iestādīti šajā vietā? Jā, profesors ir tas, kas ir dibinājis šo audzētavu. Pirms 40 gadiem šogad mūsu audzētājs viņa taisina apaļu 40 gadu jubileju. 1980. Gadā tika nolemts dibināt šādu specializētu rododendru audzētāju. Tā ir tāda vienīgā visā Baltijā, ne Lietuvā, ne Igaunijā tādas audzētājs nav. Nu, un kāpēc viņu domāju viņu izveidot? Tāpēc, ka botāniskajā dārzā, kur sākās darbs ar rododendriem, tas jau bija 60. Gados, vienkārši palika par maz vietas. Tika savairot tik daudz jaunu hibrīdu izaudzēta, ka vienkārši tur vietas nebija, un nolēma izveidot atsevišķu audzētā, un šeit 11,8 hektāru platībā, Priežu mežā, netālu no Rīgas, tad arī ir tā jaunā rododendru māja vieta. Mēs redzam, ka cik skaists smaržos šis ir dzeltens. Kāda ir pati pirmā krāsa, kas ir bijusi rododendram? Vai ir zināms šādi dati? Nu, paši pirmie, kas tika audzēti vispār Eiropā, bija rozā, alpa rododendrs. Tad pēc tam jau nāca no Amerikas sugas savvaļas, kā taubas rododendrs plaši populārs, tagad arī ar violetiem krāsas ziediem. Nu, vispār jau rododendriem pasaulē tie violetie un rozīgie toņi, tie ir tie izturīgākie, un tos arī plašāk tāpēc audzē, un plašāk mēs te Latvijā viņus varam redzēt. Katra selekcionāra izaicinājums ir izveidot tādu dzeltenu mūžzaļu rododendru, kas labi izturētu mūsu klimatu vai pat varbūt vēl bargāku klimatu kā Somijā. Un pie tā mēs pašlaik ļoti arī aktīvi strādājam kopā ar Somu selekcionāriem, mēģinām izaudzēt mūžzaļo rododendru, kas būtu dzeltenā krāsā un izturīgs, izturētu mūsu sienas. Tātad mēs esam nonākuši pie paršas, varbūt tā teikt, iekārotākās krāsas, ja, rododendru audzētāju vidū. Bet vai Latvijā ir radītas īpašas šķirnes, kuras ir atzītas visā pasaulē? Un tieši pateicoties Latvijas cilvēkiem, jūsu darbam šīs šķirnes ir radītas? Jā, nu tas viss, protams, ir pateicoties profesoram Rihardam Kondratovičam, kurš sāk nodarboties ar selekciju. Un tā rezultātā mums tad ir jaunas 120 rododendru šķirnes. Visas ir reģistrētas starptautiski. Ar to nodarbojas Lielbritānijas Karaliskā dārzkopības biedrība, reģistrē visas pasaulē izaudzētās rododendru šķirnes. Un tās mūsu 120 arī ir starp tām. Rododendru dzimteni ir Anglija. Rododendri ir krāšņi ziedošie krūmi, kurus plaši izmanto parku apstādījumos un dārzos. Rododendri ir ilgmūžīgi, to mūžu var sasniegt pat 200 gadu. Ēriku dzimtai piedarošā rododendru ģints ir ļoti liela. Tajā ir ap 800 sugu, kas dalās vairākās grupās. Vairums rododendru šķirņu zied maija beigās un jūnija sākumā, taču ir arī tādi šķirnes, kas savus ziedus rājas agri pavasarī pirms kokiem plaukušas lapas. Man ļoti interesē, Gunit, kā jūsu ceļš nonāca šeit Latvijas Universitātes rododendru audzētavā? Nu, pavisam vienkārši. Pabeidzu bioloģijas fakultāti. Nu, darbs ar augiem tas bija tas, ko es sapratu, ka es gribu darīt visu mūžu. Un tagad jau te strādāju jau 37 gadus. 37? Tas taču ir tik daudz, gan drīz kā pašam institūtam. Jā, un nevienu mirkli neesmu nožēlojis. Un vai esat piedalījusies arī šo jauno sugu veidošanā? Šķirņu? Jā. Nu, pēdējos gados profesors ļoti iesaistī man šajā darbā, un tagad es esmu palikusi vienīgā, kas to dara šeit. Un tad kāds ir jūs tas lielais sapnis radīt šo mūžu zaļu dzelteno? Mūžu zaļu dzelteno noteikti pabeigsim, tas būs, tas jau ir, viņš jau ir radīts, tikai ir jānoformē viss līdz galam, līdz šķirnes statusam, bet nu, man vairāk interesē tādi neparastākas formas. Augi. Man patiktu radīt kaut ko ar sīkām lapiņām, sīkiem ziediņiem, neparastu lapojuma krāsu. Tagad vispār pasaulē ļoti populāri ir rododendri. Ne tik daudz dažādiem ziediem, bet dažādu lapojumu. Jo rododendrs jau jābūt viņam skaistam ne tikai ziedu laikā, bet arī citā laikā. Kā ir tiem cilvēku gaumēm arī modas lietām patīk vairāk lieli krūmi, jo mēs redzam ir ļoti lieli un pat varētu teikt, ka koki un ir tādi zemie vairāk. Nu, mūsu cilvēkiem pašlaik, jo vēl mums nav bijuši tik daudz tie rododendri Latvijā, ļoti patīk parastie mūžzaļie rododendri, lai būtu tas lapojums zaļš gan vasaru, gan ziemu. Vasarzaļos rododendrus varbūt pērk nedaudz mazāk, bet toties tie ir košākās, skaistākās krāsām. Un kur ir jūsu mīļākā krāsa? Man visas patīk, krūti patīk. Arī smarža ir vienam maigāk, citam nav nemaz un citam ir tik koši, kad
Ej garām pilnīgi reibis. Nu jā, nu lielais vairums smaržīgo ir vasarzaļie rododendri. Bet mūžzaļie ir dažas tikai sugas šķirnes, kas ir smaržīgas un tās ir sala diezgan neizturīgas, diemžēl. No mūsu šķirnītēm vienīgi Babītes Kristīna ir tā, kas smaržo. Kā jūs izvēlaties vārdus Babītes Kristīna un vispār, ja vajadzīgs nokristīt 120 šos bērnus, ja mēs tā varam teikt, kur rodat idejas šiem vārdiem? Nu, tas nav tik vienkārši nemaz, jo vārdu pasaulē jau vārdi ir izmantoti ļoti daudz, un tāpēc mums arī ir tik daudz Babītes Anita, Babītes Laura, tāpēc, ka jau bija tādi vārdiņi. Vācu selekcionāri jau bija izaudzējuši gan Anitu, gan Lauru, un kad sākām reģistrēt šķirnes, sapratām, ka vajag, lai viņas atšķirtos no tām vācu šķirnēm, un pielikām klāt vārdiņus Babītes. Un tāpēc mums ir tik daudz dažādi nosaukumi ar Babīti. Bet nu, vārdus nu, izvēlās jau, protams, vispirms selekcionārs deva vārdus visiem saviem draugiem, ģimenes locekļiem, darba kolēģiem. Tāpat ir arī dažādām populārām personībām, kā mums ir Elza Radziņa, mums ir Edvards Smiļģis, tādi visiem zināmi cilvēku vārdi. Nu, vārdus ir diezgan grūti izdomāt, bet, nu, ja tā piedomā, var. Varbūt varat pastāstīt, ka mēs kurējam, kas tas ir, ar ko viņš ir īpašs, cik niķīgs un kaprīs un kam darētu pie mājas dārzā. Nu, par šitiem es vēl ļoti daudz neko nevaru pastāstīt, jo pagaidām viņi ir hibrīdiņi. Viņi ir vienīgie uz pasaules. Katrs ir viens vienīgs krūmiņš. Katrs ir viens vienīgs unikāls. Te pašlaik notiek šķirņu izmēģināšana, pārbauda. Un tad mēs skatāmies, kurš no tām šķirnītēm būs skaistāk. Un tad pavairojam un tad visbeidzot, kad būs piereģistrēts, sāksim vairot un pārdot arī cilvēkiem. Sievietēm noteikti tās mīļākās krāsas ir tās rozīgās, tāpēc ir tik daudz vai tieši tāpēc, ka arī viņas ir, kā jūs teicāt, salum izturīgās? Tāpēc, ka ziemcietīgāki viņi ir. Ir ļoti grūti dabūt tīri sarkanu vai tīri dzeltenu vai oranžu, lai viņš būtu arī salu izturīgi. Mm-hmm. Tāpēc pārsvarā viss ir rozīgi violeti. Mm-hmm. Un ir tādas pundurišķirnes, kas nav pārāk augstas un kas ir labāk augstās vai zemās? Kāda vieta cilvēkam, ja viņam vieta atļauj, dārzs ir plašs, kāpēc nevar iestādīt lielu skaistu krūmu? Vai cik tur koši oranži ir, tā ir populāra šķirne? Jā, tā ir mūsu austra dzeltenā, jūs redzat, tur tā dzeltenīga oranža. Vai viņa tāda diezgan kaprīza un prasa tādas arī lielas rūpes, lai tad viņa tā pārdzīvotu mūsu un vēl mūsu bērnu bērnus? Nu jā, nu pat galvenā lieta, kad laikam tādu rododendru, kas jāievēro, jāatrod viņam piemērota vieta, tāda, kas viņam patiktu. Un ja viņam patiks tur, tad viņš augs un ziedēs ilgus gadus. Nu, protams, jāsagatavo augsne piemērota rododendram, rododendriem patīk skāba augsne. Un ja to augsni pareizi sagatavo, rododendriņu iestāda, tad tā kopšana ir ļoti minimāla. Galvenā kopšana ir laistīšana, jo viņiem ir ļoti sekla sakņu sistēma, un tikko ir sausstā, viņi var ātri izkalst. Tātad galvenokārt viņas jālaista, un maislošana vienreiz gadā pavasarī. Bet viņi ļoti daudz izstāst tik līdzīgi arī krāsās, kur tās neanses atšķirās tieši? Nu, viņiem ļoti raksturīgi rododendriem ir triepumi uz augšējām vainaglapiņām, un ar to ļoti bieži atšķirās. Kas ir tie triepumi? Tās ir tās mazas? Redzat, tā mazā actiņa tur viducītī. Uz augšējās vainaglapiņas ir puktiņi, un viņi dažkārt mēdz būt ļoti izteiksmīgi un tumši. Mēs aiziesim tālāk pie mūsu šķirnes tālavija. Tā ir studentu korporācijai par godu izveidota. Tad, kad actiņa būs ļoti koša. Nu, sanāk, kad jums ir tas viss zināšana pūrs tagad nodots, vai arī jūsu pakļautībā ir jaunie aroda meistari, kas tad pārņem šīs jūsu zināšanas, lai pēc tam turpinātu. Nu, jā, nu, tas ir tas, par ko man lielākais prieks, kad nāk kāds jauns cilvēks pie mums un vēlās strādāt. Jo kādam jau tas viss ir jānodot tālāk, lai arī turpinātos. Nu, redz, kur redzam tālavi ar skaisto tumšo triepumu viducītī. Tiešām skaisti. Kā jūs noliktētu, lai tie cilvēki nesaplūtu savu pilnas kabatas ar tiem ziediem? Nu, nav jau tik traki. Nu, ir cilvēki, kas kaut ko varbūt izdara sliktu, bet pārsvarā jau diezgan apzinīgi. Pie jums brauc vairāk vietējie cilvēki, Latvijas iedzīvotāji vai arī daudz viesi no ārzemēm? Tas ir tāds kā populārs? No Latvijas, protams, visvairāk, bet nu, no ārzemju valstīm visu iecienītākais turismu objekts mēs esam lietuviešiem.
Tie brauc katru gadu autobusiem, turistu firmas organizē braucienus pie mums. Igauņi brauc, somi brauc, zviedri brauc. Ko viņi dara? Viņi staigā, smaržo, fotografējās vai arī ņem ekskursiju un prasa, kas tas ir, kur tādu iegūt? Ļoti dažādi ir, kas sarunā jau ekskursiju ar gīdu iepriekš, un tad ir arī ļoti tādi cilvēki, kam tieši interesē dārzkopība, specializēta ekskursiju prasa. Bet ir arī, kas vienkārši pastaigājās un papriecājās par augiem. Dobeles ceriņdārs ir iemantojis lielu popularitāti, lai cilvēki rīkotu īpašus notikumus savā dzīvē, kā piemēram kāzas vai tur kristības vai kaut kādas īpašas piemiņas momentus. Kā ir šeit? Vai ir tāda vēlme veikt kāzu fotosesiju? Tieši tas pats. Šodien mums bija kāzu ceremonija. Mums ir tāds laukumiņš piknika, kur mēs izīrējam un tādām taisam svinīgām pasākumiem. Katru gadu mums cilvēki te laulājās un svin arī dažādas bērnu svētkus, dzimšanas dienas. Ziedu laikā mēs esam ļoti pieprasīti. 8000 cilvēki vienās brīvdienās iziet cauri. Jā, nu tā viena mēneša laikā kaut kur 30000 pagājuši gadu bija. Šogad, es domāju, nebūs mazāk. 30000. Tā ir tik liela masa, vai ne? Jā, cilvēkiem patīk nāk atpūsties, piknikot, barot pīlītes mūsu dīķi. Ģimenes vai ne? Arī ģimenes ar bērniem. Mēs rododendru dārzā viesojāmies agrā darba dienas pēcpusdienā, un patiesi mūs pārsteidz lielais apmeklētājs skaits. Gan gados jauni cilvēki, gan ģimenes, gan seniori, kas klusi baudīja krāšņo ziedu burvību, iemūžinot tos arī fotomirkļos. Nevarējām jums paiet garām, jo jūs visi tik forši. Jā, vai mēs varam pajautāt, kā jūs nonācāt visi šeit? Jums ir kaut kādi svētki? Nē, mēs vienkārši strādājam. Visi strādājam, ir darba atpūsties darba pasākums. Ko jūs teiktu? Latvijas pastam darba pasākums. Ko tad gan drīz īsās dienas un mēs izmantojam iespēju? Jā, un Lūsjai pa krūviem. Un kā jums patīk rododendri? Ļoti skaisti. Mēs esam sajūs. Kas var būt labāks pa lielā? Arī kungam iet pie sirds šie ziedi, ja? Jā. Es darīšu. Viņš tik pie lielā krāsā mums fotografēja. Smaini, smiekli un pozitīvas noskaņas bija vērojamas katrā dārza viesī. Vai bieži dodaties uz šādām skaistām vietām? Regulāri. Ko jūs varētu pateikt par šo vietu? Ļoti jauka relaksācija. Esam te otro reizi. Jā, un ko jūs par rododendriem pateiktu? Vai tie ir skaisti augi un arī kunga sirdī tīkami? Nu, kas var būt labāks ziedu laikā? Ne tikai, kas zied daba, bet arī, kas zied cilvēki. Vispārējais. Jūs raksturot, kas ir rododendrs? Rododendrs, kaut vai pēc nosaukuma. No grieķu valodas rodo ir roze un dendron ir koks. Tātad tulkojumā rožu koks. Tad arī rododendrs, tā mēs varētu dēvēt par rožu kokiem. Kā tās krāsas iepotē šiem augiem? Iepotē, viņi viņus manto. Manto no vecākiem, no tēva, no mātes auga. Tiek sakrustots tēva augs. No tēva auga tiek ņemta puteksnīša, uzlikt uz mātes ziediņa. Un rezultātā jaunais augs manto īpašības gan no mammas, gan no tēva. Ja pārsvarā viss ir rozēji, kā tad var uzjaukt to dzelteno? To dzelteno, tad mēs ņemam kādu neizturīgāku dzeltenu tēti un liekam uz kādas izturīgākas mammas. Jo parasti manto to izturību un krūmu formu vairāk no tās mammas, bet to skaistumu tad no tā tēva. Tāpēc arī dabā pīļ tēviņu krāšņākie. Jā, tā arī ar rododendros. Tas skaistums vairāk. Un kā tad var saprast, kurš ir tēvs un kurš ir māte? Ziedā ir abas, gan vīrišķais, gan sievišķais kopā. Redzat putekšņu lapiņas, tā ir tā vīrišķā daļa. Un irbulīts ar drīksni, tur jau ir sievišķā daļa.
Un tad mēs no viena zieda paņemam puteksnīšus, uzliekam uz otra zieda pirbulīšu un drīksnes, un rezultātā sēkliņas tad mantos īpašības gan no tēva, gan no mātes. Jūs varētu pastāstīt par dibinātāju vai šo rododendru dārzu radītāju. Kāds viņš bija? Nu, pirmkārt, es esmu ļoti priecīga, ka man izdevās mūžā kopā pastrādāt ar tādu cilvēku, kā bija profesors Rihards Kondratovičs. Viņš bija personība ar lielo burtu, tā jāsaka. Mācēja savākt ap sevi domu biedrus komandu, kam arī visus aizraut ar to, ko viņš bija pats aizrāvies. Tā kā, nu, tikai tos labākos vārdus par viņu, ar viņu kopā strādāt bija ļoti jauki. Viņš bija jūsu skolotājs? Jā, skolotājs. Viņš bija bards? Nē, neteikti. Nu, varbūt, zināmā mērā, dažreiz kāds no viņa arī baidījās. Viņš mēdz arī kādu skarbāku vārdu pateikt. Bet kopumā viņš bija ļoti saprotošs un mīlēja cilvēkus. Visu mūžu viņš pavadīja, var teikt, šeit lielāko daļu laika, ja? Jā. Nu, viņš jau strādāja arī par botāniskā dārza direktoru sākumā, kā pabeidza augstskolu. Tad viņš bija Latvijas universitātē zinātņu prorektors vienu lielu periodu. Un paralēli arī vadīja šo audzētā. Šī bija viņa sirdslieta? Jā, protams. Tā bija viņa galvenā sirdslieta mūža. Skaisti sirdslieta. Jā, es domāju, ka jā. Nu, pagājušajā gadā mēs atklājām piemiņas vietu mūsu profesoram Rihardam Kondratovičam. Telnieka ģirta burvja darinājums. Lai būtu tāda piemiņas vieta, lai cilvēki var izlasīt kaut ko par profesoru, uzzināt, kas viņi nav dzīvē pazinuši. Pakavēties, varbūt atmiņās viņa skolas biedri, draugi, kolēgi. Šajā vietā tad mēs varētu arī pievilkt tādu skaistu punktu tai mūsu tikšanās reizei. Kas ir tas, ko jūs varētu ieteikt cilvēkiem šajā periodā? Nu, ko viņiem ieteikt? Galvenais baudīt šo skaisto krāšņumu, kas nav tik ilgs. Tas ilgs tikai, jāsaka, nu, vienu mēnesi riktīgi. Un, ja nepaspēsim izbaudīt šogad, būs jāgaida atkal vesels gads.